Re, viss ēters ir te! Cik tālu sniedzas redakcionālā brīvība un vai Latvijā pastāv saraksts ar cilvēkiem, kurus mediji nedrīkst intervēt? Diskusijas par šiem jautājumiem raisījušās pēc aizsardzības ministra Arta Pabrika publiskotās vēstules, kurā viņš kritizē dalībnieku izvēli LTV 7 raidījumā. Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome vēstulē saskata mēģinājumu ietekmēt redakcionālo neatkarību. Savukārt ministrs piepaustā paliek, jo esot atbildīgs vēlētāju priekšā. Plašāk Vitas Anstrates sižetā. Šis ir fragments no 29. martā Latvijas televīzijas 7. kanālā pārraidītā raidījuma, kurā intervēts Latvijā dzīvojošais Krievijas žurnālists Leonīds Ragozins. Dažas dienas vēlāk savā Twitter kontā aizsardzības ministrs Artis Pabriks ievietoja vēstuli, adresētu sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomē un Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomē, kurā viņš nosoda konkrēto interviju, paužot, ka, citēju, Latvijas sabiedriskajā medijā uz raidījumu tiek aicināts iespējamais Krievijas ietekmes aģents, citāta beigas. Latvijas televīzija pārmetumiem nepiekrīt un plāno vērsties Eiropas raidorganizāciju apvienībā, lai saprastu, vai ministra bažas ir pamatotas. Mums, kā žurnālistiem, ir tiesības un pienākums runāt ar dažādiem cilvēkiem. Un šajā gadījumā raidījuma tēma bija saruna ar Krievijas neatkarīgiem žurnālistiem, no kuriem viens bija Pabrika paziņojumā minētais žurnālists un bija vēl Medūzas un Insaideru galvenie redaktori. Es uzskatu, ka šie te pārmetumi ir nepamatoti un būtībā varbūt ir vērts noskatīties visu šo raidījumu. Par Latvijas televīziju atbildīgā sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome šodien sagatavojusi atbildes vēstuli Pabrikam. Tajā padome norāda, ka īpaši pārsteigusi aizsardzības ministra norāde par finansējumu sabiedriskajiem medijiem kontekstā ar šo interviju citēju, tad nav nepieciešams tērēt nodokļu maksātāju naudu, bet vienkārši atsākt pārraidīt Krievijas finansētos propagandas kanālus, kas būtu lētāk, citāta beigas. Mēs nedomājam, ka padomē būtu tiesības iesniegt kādu sarakstu sabiedriskajiem medijiem ar personām, kuras tiem vajadzētu vai nevajadzētu intervēt. Līdz ar to, es ļoti ceru, ka ministrs sīkāk skaidros, kādi motīvi, ko viņš bija domājis ar šo vēstuli. Mūsuprāt, to var uzskatīt par mēģinājumu izdarīt politisku spiedienu uz sabiedrisko mediju. Pabriks konkrēto interviju esot noskatījies līdz galam un ar atbildi nav apmierināts. Es saprotu, ka šī atbildes vēstule viņa ir juridiski ļoti skaisti noformēta, bet pēc būtības viņa praktiski nerisina neko. Un manā izpratnē, lai arī šī nav mana tieša atbildība, bet man arī tomēr ir jāatbild vēlētāju priekšā. Un es gribētu šeit kaut kādu risinājumu pēc būtības. Vaicāts par to, kas apliecina, vai Ragozins ir Kremļa aģents, Pabriks atbildēja. Ja ir kādas šaubas, tad var to pajautāt drošības dienestiem, bet tas neattiecoties uz aizsardzības ministriju. Vita Anstrate, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.